Re, viss ēters ir te! Un šobrīd tātad runāsim par to, ka jau vairāk nekā 40 dienas ilgst Krievijas sāktais karš Ukrainā, kurš jau izraisījis gadu desmitiem nepieredzētu bēgļu krīzi. Valsti pamatuši vairāk nekā 4 miljoni ukraiņu un līdzās brutālajiem uzbrukumiem pilsētām. Šis viss stindzina ar kara noziegumiem, kas atklājušies Krievu spēku atstātajās teritorijās. Ukrainas spēkiem dažos reģionos izdevies atgūt teritorijas, taču bažas rada Krievijas militāro spēku koncentrēšana valsts austrumos, lai pēc pārgrupēšanās iespējams ieņemtu visu Donbasa reģionu. Par notikumu gaitu mēs izvēlēsim Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgveru Kļavu. Labrīt. Labrīt. Šorīt esat mums līdzās. Tikko esat atgriezies no Ukrainas, varat tad klātienē izstāstīt par nezinu, par jaunākās ziņas vispirms, kas ir jūsu rīcībā par karu, arī kā tas viss notiek? Nu, mēs, protams, redzam arī to pašu, kas ir publiskajā telpā un mediju telpā. Un skaidrs ir, ka tās nav nekādas konflikta beigu sākums pat nav īsti redzams šobrīd. Krievijas armija pārgrupējās, tas, ka viņi atiet no, un tiek izdzīti faktiski no reģioniem, kas ir tūl Kijavai. Tas vēl neko nenozīmē, tāpēc, ka ļoti intensīva kara darbība notiek Donbasā, Ukrainas austrumos un arī Dienvidu austrumos. Tā kā piesardzīgi arī dara tā informācija, ko Krievija turpina izplatīt mediju telpā, stādot, ko varētu tulkot par tādu programmatisko mērķu uzstādīšanu. Ja? Un tur bija divi, kā minimums divas publikācijas. Viena bija Rija Novosti, un otra bija Drošības padomes priekšsēdētāja Dmitrija Medvedjeva ieraksts mediju vidē, un kas faktiski ko var īsumā sasumēt, ka tas ir noliegums Ukrainas tautas tiesībām pastāvēt un Ukrainas valsts pastāvēšanai. Jā, nu runājot par šo Rija Novosti rakstu par Ukrainas deukrainizāciju un deeiropeizāciju. Šobrīd citēju to, kas tur bija rakstīts. Patiešām tas vēstījums mudina domāt, ka nu, Krievijas mērķis ir panākt, ka tādas Ukrainas nu, praktiski vispār vairs nav. Absolūti. Nu, tie ir, to nevar traktēt savādāk, ka tie ir murgi vienkārši. Un viņi turpinās. Un man, kas studējas vēsturi, nu, man ir tikai viena paralēle, ko es velku sev. Un tas ir ar 20. Gadsimtu, un tas ir ar jukušo apsēsto Adolfu Hitleru, kas līdzīgā veidā lēma, kurām tautām ir tiesības vispār pastāvēt, vai kurām valstīm nav tiesības pastāvēt un eksistēt. Un jūs minējāt arī šo Medvedjeva vēstījumu, kur jau vēl plašāk tas viss tika tverts, ka no Lisabonas līdz pat, neatceros kurienai, tad tiks ieviesta šī kārtība un es pat nezinu, kā to raksturot. Tās jukušas personu vīzijas, es teikšu tā. Bet, apsēstu personu vīzijas. Neteiksim jukušas, jo tur ir racionālais grauds, bet tas ir ar absolūti absurdām idejām apsēstu personu vīzijas. Tikai tās personas ieņem ļoti augsts samats, politiski vadošs samats. Un publiskajā telpā līdz ar to parādījies jautājums. Nu, tad sanāk, pat Lisabona nav drošībā šobrīd. Nu, kā ir? Ne, protams, ka tās visas ir spekulācijas. Mēs redzam, kad šo te vīziju realizācija viņi sabrūk pat Ukrainā. Ukrainas karavīri grauja visu šo te iedomāto konstrukciju un ļoti efektīvu grauju. Tas ir reālais rezultāts, kas ir uz zemes. Bet nu, Krievijas pusē katrā ziņā nekādas mācības no tā viss nav gūtas šobrīd vēl. Ja mēs runājam par to, kas atklājās nedēļas nogalē šīs zvērības Bučā, šie pilsētā līķi uz ielām, masu apbedījumi, liecības par cilvēku vienkārši brutālu nošaušanu, turpat mierīgo iedzīvotāju uz pārbraukšanu ar tankiem, neaprakstāmi un neiedomājami un absolūti nu, neliekās tā bilde kopā ar veselo saprātu, bet kā jūs teiktu, vai tas varētu būt, kā angliski saka, game changer, jeb tātad pavērsiena punkts arī rietumu stingrībā attiecībā pret Krievijas agresiju, vēl nevis vienkārši kaut kādas pāris jaunas sankcijas ieviešot, bet būtiski mainot gan šo retoriku, gan rīcību. Es liektos domāt, ka jā, tur ir vairāk punkti svarīgi. Viens, protams, absolūti pareizi, teiksim, tas izsauc šoku un nu, kaut kādu tādu atgrūdošu reakciju. Un pirmā mirklīte domā, kāds vispār var notikt 21. Gadsimtā. Kaut kas tāds, bet zinot vēsturi, teiksim, skatoties atpakaļ vēsturē, nu,
Labi, 20. Gadsimts, jā, tas ir principā tās pašas Padomju Savienības tendenču turpinājums, bija Katiņš, teiksim, bija baigais gads Latvijā, jā, un tur visur bija tas pats stāsts. Masu kapi un rokas un kājas, kas no turienes regojās laukā, jā, un tad milzīgi meli, lai to visu noliektu, visu šo te noziegumu notikušo, jā. Nekas no tā nemainās. Šokējoši, protams, mēs esam pieraduši tagad 21. Gadsimta sākumā dzīvot, ka viss ir skaisti un jauki un visāds interesants ziņas un kas tik viss nenotiek pasaulē, un pēkšņi ir šāds te milzīgs noziegums. Bet tā ir realitāte, diemžēl, jā. Bet, protams, kad jautājums, vai tas mainīs kardinālu situāciju, es domāju, ka tas jau maina attiecībā uz palīdzības sniegšanu Ukrainai, gan militārās, gan civilās palīdzības sniegšanu, bet ir viena svarīgāka lieta. Šis ir milzīgs pārbaudījums starptautiskai tiesas sistēmai, tiesām, juridiskajai pieejai, kara noziegumiem, milzīgs izaicinājums starptautiskajai sabiedrībai, kādā veidā panākt atbildību no šiem te cilvēkiem, politiķiem, karavīriem, kas ir sankcionējuši, kas ir tiešā veidā veikuši šos te īstenojuši šos te kara noziegumus. Tas ir milzīgs izaicinājums. Reālis šobrīd stādaties priekšā ainu, ka cilvēki, kas ir atbildīgi, patiešām fiziski atrodas tiesas zālē, tiek tiesāti. Un saņem sodu. Jā, un tas joprojām tur... Es teiktu, ka vismaz daļēji jā. Vismaz daļēji jā. Tas būs atkarīgs arī no šī te kara iznākuma, kādā veidā tiks piefiksēts beigu rezultāts. Kas būs beigu rezultāts, kāda situācija izveidosies pēc tam. Tas, ko tagad diskutē, ir, vai tas varētu būt starptautiskā krimināla tiesa. Cits saka, ka nē, jo Krievija nav dalībniece, un tad jautājums, vai varētu veidot atsevišķu tribunālu par šiem te kara noziegumiem, kas izmeklētu to, kas ir noticis. Ukrainā Buča nav vienīgā vieta. Es domāju, kad Ukraiņu armija turpinās atbrīvot savas valsts teritoriju, tur atklāsies daudz kas. Tāpat Mariupol, no kuras mums absolūti. Nav nekādu ziņu šobrīd, jo tā ir nogriezta. Ir vesels strīp pilsēta, kas vienkārši ir nograutas, ja, kur pēc kara vajadzēs pilnībā rekonstruēt, būvēt pa jaunu. No Krievijas puses retorikas izskan tādi apgalvojumi, ka visiem Ukrainā ir brīvi pieejami sociālai tīkli. Ja būtu tādas šausmas, cilvēki varētu paši likt iekšā un publicēt to, ko dara mūsu karavīri. Tas nozīmē, ka mūsu karavīri to nedara. Pēc tam ir stāsti par to, ka tas vispār ir tie aktieri, kas tur ir noguldīti. Un tad vēl, Ukraiņi, protams, paši stāsti, Ukraiņi paši grauj. Un viss šis informatīvais narratīvs, kas tiek ieturēts no Krievijas puses, tā skaitā visaugstākajā līmenī arī ANO padomē, nu pat arī vakar, jo projām Krievijas vēstnieks stingri pastāv uz to, ka tas viss ir meli un tas viss nav patiesība, jo nav acu liecinieku liecību par to. Jā, princips vienkārši. Tas ir bijis arī agrāk, jo lielāks noziegums, jo lielāki meli, lai piesaktu šo lielo noziegumu. No Krievijas puses konkrēti. Tā problēma, kas ir Krievijai ar šo te noliegumu, ir tā, ka šobrīd ir tehnoloģiskas iespējas, tehniskas iespējas. Un mēs zinām, ka, ja nevaldos New York Times publiskoja, bet ir satelīta uzņēmumi, kur pa datumiem ir, teiksim, kas ir fotografēts un kas ir redzams, teiksim, un ka šie te līķi pilsētas ielās ir bijuši tajā brīdī jau, kad Krievijas armija ir kontrolējusi konkrētos rajonus Ukrainā. Tā kā noslēpt to mūsdienās ir daudz grūtāk nekā 20. Gadsimta sākumā. Jūs kā diplomāts, starp citu, kā jūs raugāties uz mieru sarunu iespēju vai jebkāda veida sarunu iespēju pašlaik situācijā, kad, kā mēs redzam no Krievijas puses, jebkāda veida starptautiskie tiesību principi tiek absolūti brutāli ignorēti? Nē, jebkurš konflikts beidzās ar kaut kādām sarunām. Principā līdzinājā pieredze ir tāda, ka jebkurš militārs konflikts noslēdzās kaut kādā brīdī ar kaut kādām sarunām, ar kaut kādu vienošanos. Bet tikai jau noslēdzas, nevis jā. Procesu to var kaut kā pavērst vai mainīt vienā vai otrā virzienā ar sarunām. Prezidents Zeļenskis, protams, ir izteicās pēc tam, kad parādījās publiski šī informācija par Bučā notikušajiem noziegumiem, ka tas jūtam apgrūtinās un var apgrūtināt šo te sarunu procesu, dialogu ar Krieviju. Tādiem žēl ir realitāte, tieši tā, jo arī, protams, Ukraiņu sabiedrības nostāja tur spēlē ļoti lielu lomu, un viņi kļūst kategoriskā, kad redzot to visu ekrānos un skatoties šo te traģēdiju visu. Ja? Protams, ka tas nav vienkārši uzdevums, bet es domāju, ka jebkurš militārs konflikts, kā rāda iepriekšējā pieredze, viņš beidzās kaut kādu vienošanos. Iepriekšējā pieredze, diemžēl, rāda arī to, ka
šīs sarunas var ilgt ļoti ilgi. Militārie konflikti var ilgt nebeidzami šķietam, jo īpaši, protams, tas ir nebeidzams šausmas cilvēkiem, kas dzīvo šī konflikta teritorijā. Ko jūs redzat šobrīd, esot Ukrainā, tieši cilvēku noskaņojuma ziņā? Es teiktu tā, ka visgrūtākais periods psiholoģiski Ukrainai bija konflikta pirmās dienas. Pirmā diena invāzija tieši 24. Februārs, un to arī mēs paši tur izjutām. Kas ir šis smagums? Smagumu rada šī neskaidrība. Neziņa un neskaidrība par to, kas nāks nākamajās minūtēs, nākamajās stundās, kas notiks. Šobrīd, es domāju, tas viss ir pakāpies malā. Ukraiņu tauta ir sapratusi, ka viņi var efektīvi apturēt šo invāziju, ne tikai apturēt, bet ripināt viņu atpakaļ, dzīt ārā iebrucējis no savas valsts. Un ir zināmā mērā šī, pat varētu teikt, uzvaras garša jau ir iekšā, jā, teiksim, jūtam. Un tāpēc arī vienā daļā ir ļoti kategorisks noskaņojums, vienā daļā iedzīvotāji, ka nekādā gadījumā mēs Ukraiņu neparakstīsies uz kaut kādiem tur Krievijas diktētiem noteikumiem un ir jāatjauno teritoriālā integritāte valsts visā pilnā apmērā, tas nozīmē arī Krimu un Donbasu, un, teiksim, vienā daļā iedzīvotāji ļoti stiprs ir šis noskaņojums, ļoti stingrs ir. Tā kā es domāju, ka tas psiholoģiski grūtākais periods jau Ukraiņiem ir aiz muguras. Tas cīņas par vienu lietu, otra lieta, mēs tomēr redzam visus šos ārkārtīgi daudzos cietušos, nerunāsim par bojāgājušiem, pats par sevi, pasakot Dievs, bet par bēgļiem, kas ir zaudējuši ārkārtīgi iekšzemē, cik mēs zinām, vairāk kā 10 miljoni bija šajā tāpjot kādu laiku. Iekš Ukrainas arī iekšienē ir pārvietotās personas, un tie ir miljoni. Un kas ir devušies uz citām valstīm vairāk nekā 4 miljoni? Vairāk nekā 4 miljoni, jā. Kā šajā situācijā, vai jums ir kāda informācija šajā ziņā par bēgļu plūsmu? Jo parādās arī ziņas, ka daži izvēlas doties atpakaļ, lai piedalītos dzimtenes aizstāvēšanā, citi nonāk daudzās dažādās valstīs, tas sadalījums un tā palīdzība, kas šobrīd tiek saņemta. Pirms kāda brīža bija informācija, kad kopš konflikta sākuma ir atgriezušies apmēram 160 tūkstoši lielākā daļa vīrieši. Tika pieņemts, izdarīts pieņēmums vai secinājums, ka tomēr tie, kas brauc atpakaļ, ka viena liela daļa stājās Ukrainas bruņotajos spēkos un cīnīsies pret iebrucējiem. Jā, šīta bēgļa plūsma ir un ļoti liela un nozīmīga, un arī tūkstošiem Ukrainas bēgļu ļoti šeit Latvijā ieradušies. Tas, protams, ir milzīgs zaudējums arī uz šobrīd konkrēti gan Ukrainas ekonomikai, gan Ukrainas sabiedrībai, un ir sagraut normāli, teiksim, sabiedrības un valsts funkcionēšanu, vismaz uz kaut kādu brīdi, bet cerības ir, ka konfliktam virzu vai nonākot kaut kādā noslēguma fāzē, teiksim, lielākā daļa šo cilvēku atgriezīsies atpakaļ, un jārēķinās ar to, ka ir milzīgs starptautiskās sabiedrības atbalsts, milzīgs, ja, un Ukraina nav viena. Krievija ir viena, bet Ukraina atbalsta principā lielākā daļa pasaules. Skaidrs, ka kaut kad, mēs nezinām kad, bet kaut kad karš beigsies. Un būtisks jautājums ir, kas pēc tam, kā vispār veidosies Ukrainas, Krievijas attiecības. Viņas joprojām ir kaimiņu valstis, bet Ukrainas tauta, Krievijas tauta. Arī tas, ko mēs šobrīd redzam, piemēram, sociālajos tīklos dažādi video rullīši, kad Krievijā cilvēkiem jautā, ko viņi domā par karu Ukrainā. Daudzas atbildes vairāk nekā šokē. Jā, tāpēc, ka šobrīd vēl Krievijas vidusmēra pilsonis pilnā apmērā nav izjūtas šī kara seks. Un, teiksim, to viņi var izjust tikai tad, kad sāks darboties reāli, sāks just konsekvences starptautiskajām sankcijām. Tas ir viens. Bet Krievijas prezidents Putins ir izdarījis milzīgu lāču pakalpojumu, ja tā varētu to nosaukt. Bet milzīgu zaudējumu, teiksim, izdarījis pašai Krievijai, jo viņš faktiski ar šo iebrukumu Ukrainā viņš ir sanaidojis divas tautas fundamentāli. Un tas ir uz ilgtermiņu, un tas ir tiešām uz gadu desmitiem, ja ne kaut kādiem 100 gadiem. Attiecībā uz to, kas var notikt Krievijai iekšēji, politiķi, diplomāti arī gaida kaut kādas kustības elitē, joprojām par ko runāts jau pirms kāda laika, par iespējamām pārmaiņām vadībā un Jā, tās ir spekulācijas, bet skaidrs ir, ka šis karš Ukrainā rada milzīgas zaudējumus pašai Krievijai. Tas grauj Krievijas valstiskumu, tas grauj Krievijas atrašanos moderno valstu kaut kādā sabiedrībā, kopienā. Tas faktiski Krieviju izolē un izolē uz ilgu laiku, un tas ir milzīgs trieciens Krievijas ekonomikai, Krievijas attīstībai. Jautājums ir tad...
kurš un kādā veidā formulē, kas ir Krievijas īstās nacionālās intereses un, un cik lielā mērā tam atbilst šis te iebrukums Ukrainā. Un, protams, ka nu, racionāls secinājums ir, ka tas absolūti neatbilst Krievijas valsts ilgtermiņa attīstības interesēm. Tas runā pilnīgi pretī. Ko notikuma birums, kas nekādai tādai racionālai, veselā saprāta loģikai visticamāk nepadodas, bet, kā jūs minējāt, savu racionalitāti, protams, tajā otrā pusē ir. Pie kā tas novedīs, kā tas turpināsies, šobrīd nevaram prognozēt, bet... Es domāju, ka tās, jā, mēs, protams, varam katrs dažādas spekulatīvas scenārijas iezīmēt, bet... Bet nu, nākotne rādīs, tuvākā nākotne rādīs. Bet katrā ziņā atbildi ir faktiski Ukrainas karā.